Labvakar, godējamie skatītāji, ir laiks raidījumam skats no malas, drusku ārpus kārtas raidījums, jo šovakar nav trīs žurnālisti, mums ir divi politikāņi, viens muļķis un viens suns. Tādā gadījumā ievēlēs Hitleru, tas ir idiotisms, es atvainojos. Tik līdz cilvēks gudrs, labs, jauks ieiet pie Jākabielas durvīm, viņš kļūst pa nuļķi. Tā, ka viņi ir maukas, un es par šī māte nebaidos. Labi, labrīt, ķersimies klāt pie darba. Krista Alksne, Līgā Nāņina, Katrīna Antonova. Šodien mēs runāsim par tēmu, kas būtībā ir žurnālistiem maize un sviests. Runa ir par policijas darbu, ugunsgrēku darbu, noziegumiem, stihijām. Es ierados Latvijā 1989. Gadā ar uzdevumu mācīt angļu valodu Latvijas universitātē, jo manai mammai bija paredzēts to darīt, un viņa nevarēja, un es atbraucu viņas vietā. Un, tajā laikā svešvalodnieki un propagandisti, es atvainojos žurnālisti, bija vienā un tajā pašā celtnē Visvalža ielā, un tur diezgan ātri viņi uzzināja, ka es patiesībā esmu televīzijas žurnālists, un tajā gadā es nolasīju lekciju kursu par televīzijas žurnālistiku. Tad es gadu atkal biju Amerikā, un tad, kad es atbraucu atpakaļ uz Latviju, tad pirmajā gadā man liekas nē, bet jau otrajā gadā es šeit biju atpakaļ, un es kādu laiku mācīju televīzijas lietas. Es esmu lasījis seminārus par Amerikas masu informācijas līdzekļiem, bet centrālais vienmēr ir bijis ziņu rakstīšana un features. Jā, žurnālistikas principi no gada nemainās, un līdz ar to, jā, es stāstu būtībā vienu un to pašu katru gadu. Man ir izdales materiāli, es vai nu atrodu jaunus izdales materiālus vai mainu gada skaitli. Bet tie vingrinājumi ir domāti ne lai paustu informāciju, bet vienkārši lai norādītu uz principiem, un līdz ar to nav svarīgi, kas un kā tur ir. Un kā es saviem studentiem vienmēr sāku, vismaz uz 8 nedēļām jūs dzirdēsiet, kā žurnālistiku raksta pareizi. Jūs nonāksiet profesijā Latvijā, kur neviens par to īpaši neraizējās, bet vismaz vienu semestri jūs būsiet dzirdējuši, kā tas notiek profesionāli un paņem nedēļām. Jūs informēti un ar sliktākām valodas prasmēm, diemžēl. Un tas nav, protams, pa visiem, bet ar katru gadu mēs te redzam lielākas un lielākas problēmas ar latviešu valodu. Un man liekas, ka gan informētības ziņā, gan arī valodas ziņā pie vainas ir internets, jo internetā neviens neko nerediģē, un jaunieši iemācās rakstīt ar saīsinājumiem, LOL un visu šitās būšanas. Ja. Un nelasa vairs. Ja. Es godīgi sakot, biju pārsteigts, ka šodien gandrīz visi zināja par to Malaizijas lidmašīnu, jo lielākoties mana pieredze ir, ka studenti par to, kas ir aiz deguna gala, mēdz būt ļoti, ļoti slikti informēti. Tie ir kādus 5 vārdus, lai varu notiemēt. 1, 2, 3, 4, 5. Tad uz 30. Mēs sākuši, ja? Tas mikrofons pietiekams. Mikrofons ir tur, kur vajag. Ja. Uz izvērstāku sarunu šodien par Eiropas parlamenta vēlēšanām un par iespējamo radikalizāciju Eiropas politikā esam aicinājuši ilgadīgo Latvijas politiķi, bijušo ministru prezidentu un Eiropas parlamenta deputātu Guntaru Krastu. Labdien! Labdien! Radio lietās, tas bija kaut kad 90. Gadu pirmajā pusē, kad pie manis pienāca Doma laukumā Māris Mednis un teica, mūsu radiotājs grib taisīt raidījumu ar tevi. Un es godīgi sakot, pat neatceros, kā to radio sauc. Tas bija Pārdaugavā vecajā studijā, kas bija kādreiz arī Latvijas televīzija un Latvijas radio. Un tur mēs kādus 2 gadus novadījām raidījumu, kas uz Latvijas radio atnākot kļuva par vārds tiek dots jums, respektīvi interviju ar cilvēku studijā, un cilvēki var zvanīt un piedalīties sarunā. Un tad tur es satiku Loretu Bērziņu, savu radio producenti, un tad, kad beidzās tas radio, laikam pagāja kāds gads, un tad mēs sākām runāt ar Latvijas radio par to, vai raidījumu varētu pārcelt uz šejieni, un Latvijas radio teica lūdzu, un tā es te nonācu. Viss traģiskākais, dramatiskākais bija, vienreiz bija atnākusi kundze, kurai vīrs bija Afganistānā, un producenti man teica, viņi jā, viņi ir gatavi runāt par visu pēc kārtas, un
Un pēc kaut kādām 15 minūtēm kolēģi no radio man sāka sūtīt uz e-pastu jautājumus priekš viņas, jo es man kāju uz beigām. Un tā ir vienīgā reize visā manā radio karjerā, ka es esmu padevies. Pēc kaut kādām 20 minūtēm es teicu, paldies, klausīsimies mūziku. Un to Latvijas radio var darīt. Televīzijā tā nevar. Televīzijā nevar atstāt tukšu gaisu. Ko tad darīt? Nu, televīzijā ir jāvelk līdz beigām. Cik ilgam raidījumam ir jābūt, tik ilgam raidījumam ir jābūt. Ne dzēs ar skatu no malas, ne dzilzi nagla, neviens nevar pēkšņi kaut kur pa vidām pateikt, tā, tagad man vairs nekā nav. Čau! Labdien, godātie klausītāji! Ko es vēlētos redzēt, ir žurnalistikas kvalitātes atkal uzlabošanos no bedres, kurā tāpat labam atrodas, bet tas nav tikai no manis atkarīgs. No kāds būtu atkarīgs? No atbrīvošanās no domas, ka žurnalistikas galvenais funktieris ir apkalpot savus sponsorus un finansētājus. Un arī no tā, cik centīgi un griboši ir tie cilvēki, kas studē žurnalistiku. Paldies, dāmas un kungi, ka šonedēļ klausījāties. Atgriezīsimies šajā pašā laikā nākamnedēļ. Pagaidām Kārlis Streips jums saka visu labu. Te aizletes, českajā veikalā aizletes, skaļu plates nevar saskaitīt. Nav šeit mantas dārgas retas, tikai melodijā spīt. Pēc plates jaunākās terbinda liela... Tā, pārcelsimies uz lielo istabu. Dāmas droši vien grib no glāzes dzert, nevis no pudeles. Jā. Labi sapīt. Mums obligāt visiem jābūt kadrā? Protams. Nē, bet... Nu, labi sapīt. Uz veselību. Jā. Man arī lūdzu kāds padarīt. Māja ir arhitektūras piemineklis, man neīsti saprotam iemeslu dēļ. Un tad, kad lika šitēji precīzi tie paši režķi, kas bija uz vecajiem kokalogiem. Un šitās dekorācijas mēs arī nedrīkstējām ņemt no. Es to nebūtu darījis tā patās. Tad, kad es sāku strādāt ārlietu ministrijā, tad es dzīvoju Lubānas ielā. Tur bija valdībai māja, kurā bija trīs istabu un viena istabu dzīvokļu cilvēkiem, kas valdībā strādāja. Un tad es iegādājos dzīvokli Maskavas ielā, divu istabu dzīvokli. Toreiz tas saucās apmaiņa. Es uzdāvināju kundzei 6000 dolārus un viņi man uzdāvināja dzīvokli. Un tad no tā dzīvokļa tad es iemainījos šeit. Kā es ar kaķis atdzīvoju? Tā nekā. Es viņu pabaroju. Tas ir viss, ko viņš no manis grib. Ceņā viņš jums ir? 14 gadu. 14 gadu viņam šokasē. Viņš nekad nav bijis ārā šo 14 gadus vispār? Viņš ir trīs reizes bijis ārā no dzīvokļa, un visos trīs gadījumos tas ir bijis pie vetārsta. Līdz ar to viņš neasociē došanos prom no dzīvokļa ne ar ko īpaši labu. Cik gadu vecumā jūs sapratāt to, kad jums tomēr nebūs sievas? Apmēram 7. Ne tik daudz, ka nebūs sievas, bet par to, ka es esmu gejs. Nē, nu, mans mantojums kaut kur paliks vienalga, bet nē. Es būtu ļoti labs tēvs. Es savus bērnus nemestu laukā pa logu, tā, ka viņi raud, kā tas notiek Latvijas tā dēvētajās normālajās ģimenēs. Bet... Jā. Tajā brīdī dzimu sapratu, ka man patika pašam savu dzimumu. Jā. Cilvēki. es tajā laikā, protams, turpat vārdos nebūtu varējis to ietērpt, bet... Rezultātā es esmu ļoti laimīgs, es uzaugu nekad nedomāju, ka es esmu slims vai nenormāls vai kaut kas tam līdzīgs. Es vienkārši esmu tas, kas es esmu un tāds es vienmēr esmu bijis. Tas no tiem pipariem nāk, jā, tas ir. Tā ir vēl cik jau.
Esmu šeit, tad, kad man ir jāved divkalpojums, vai tad, kad es asistēju ārpus tā lielākoties sveidienu, man ir tāda laba darba diena, un tad es palieku mājās. Cik bieži tu nāk šeit būt? Asistēt trīs nedēļas katrs divus mēnešus apmēram. Mēs esam kādi pieci, kas... Vai trīs vai četri, kas... Četri, kas rotē cauri. Es esmu kopš pirmās dienas šeit, jā, es esmu viens no dibinātājiem šeit raucē. Un pēdējais, kas ir palicis. Tie visi bija diplomāti un uzņēmēji. Un mums ir draudze, ka cilvēki nāk un iet. Un ko jums pašam nozīmē kalpot beznīcai? Un... To ir patiesībā grūti izskaidrot. Man liekas, ka jebkuram cilvēkam būtu samērā sarežģīti skaidrot savas attiecības ar Dievu un dvēseli, tā teikt. Te ir labi te būt. Un es uzbūvēšu jums fiksi teltis, un mēs te varēsim palikt tev šitā kalna. Un tas ir galvenais, ko es jūtu, tā, ka es esmu baznīcā, te ir labi te būt. Nu, centrālais citāts Bībelē ir no Jāņa evaņģēlija, kurā Jēzus saka ik viens, kurš man tic iemantos mūžīgo dzīvību. Un tur nav nekāda zemsvītras atsauce, kurā ir teicis izņemot sievietes, vai izņemot gejus, vai izņemot tumšādainus cilvēkus, vai izņemot kādu citu, tur ir teicis visi. Ja kas, tad nebija tā, ka pasaule radās pirms 7000 gadiem, un pēkšņi puf, bija viens vīrietis, un puf, bija viena sieviete, un no tā izcēlās visa lielā pasaule. Piedevām, tad, kad bija Noas ar savu šķirstu, tad visi nomira izņemot Noas un viņa sievu, un tas viss sākās vēlreiz no tikai viena vīrieša un vienas sievietes. Ir skaidrs, ka tā tas nenotika. Bet centrālā vēsts, ko Jēzus ir teicis, mīliet Dievu un mīliet cits citu, un tas ir centrālā doma Bībelē ir izturēsimies jauki cits pret citu. Un tas ir tas pats, kas ir sirdsapziņā, un tas ir tas pats, ko māmiņa mācīja. Vai ne? Izturies labi pret saviem draugiem, un tad viņi izturēsies labi pret tevi. Tā ir arī centrālā vēstas Bībelē.